Re, viss ēters ir te! Saimai drīzumā varētu būt jālemj par deputāta Aināra Šlaisera izdošanu krimināllietas iztiesāšanas turpināšanai. Tiesību iestādes vērsušās Saimā, prasot atļauju Šlaisera tiesāšanai, tā liecina Latvijas televīzijas rīcībā esošā informācija. Tā dēvētā otrā digitālās televīzijas krimināllieta jau atrodas Rīgas apgabaltiesā, taču pēc Šlaisera ievēlēšanas par Saimas deputātu radās jautājums par to, vai viņu var turpināt tiesāt bez Saimas. Piekrišanas. Tagad Saimā saņemts lūgums dot atļauju un mandātu komisija par atļaujas došanu lems tuvāko nedēļu laikā. Šlaisers ar savas preses pārstāvus starpniecību informēja Latvijas televīziju, ka neliks nekādu šķēršļus lietas izskatīšanai un aicinās citus deputātus balsojumā dot atļauju krimināllietas iztiesāšanas turpināšanai. Vienlaiks politiķis noliedz vainu izvirsītajās apsūdzībās. Un atgādināšu, ka šajā lietā bez Šlaisera apsūdzēts arī ekspremjeris Andris Šķēle, bijušais telekomunikāciju uzņēmuma TET, tolaik Lat Telekom, valdes priekšsēdētājs Juris Gulbis un citi. Apsūdzības viņiem celtas par darbībām saistībā ar Satiksmes ministrijas 2008. Gadā rīkoto konkursu TV programmu Zemes apraides nodrošināšanai ciparu formātā un uz tā pamata starp TET, Hanu Digital un LVRTC noslēgtajiem līgumiem.